gadiem šajā dienā tika dibināta mūsu valsts. Diemžēl nevienmēr mums ir bijis iespējas svinēt šo dienu, nevienmēr mums ir bijis iespējas šo dienu svinēt brīvā valstī. Otrā pasaules kara laikā fronta līnija Latvijā mainījās, varētu teikt, no dienas dienā. Tad tā bija Vācu pusē, tad tā bija Krievu pusē. Pilnīgi iespējams, ka abās frontas pusēs karavīri vēlējās atbrīvot Latviju. Šajā brīdī ir nolasīts Latviešu leģiona gaisa spēku izpalīgi Laimo Jukmaļā, kurš no skolas soli tika paņemts izpalīgos. Un 44. Gadā viņam vien bija 17 gadu. Kā viņš atcerās 18. novembrī. Tātad 18. novembris Latvijas valsts dibināšanas svētku dienu. Iesākās sporta laukumā Liepājā, tika teikt svētku uzruna. Uzruna teica leitnants Indulis Kažociņš. Uzruna teica arī galvenais šefs kapteinis Fābiks. Svētku muskeņi bija, soļojām parādus solī, un kantīnē bija sarūpēts arī tāds našķis. Pēcpusdienā Liepājas teātrī bija svinīgais pasākums. Atkal svētku uzrunu teica leitnants Kažociņš, gan pēc abu valstu himnu noskanēšanas. Stāstīja par valsts tapšanu, stāstīja par tagadējiem grūtajiem laikiem. Jā, no Latvijas palikus tikai Kurzeme. Tā Laimonis 44. Gadā domāja par to, kas no Latvijas ir palicis. Tagad mēs varam priecāties, no Latvijas, ka Latvijā mums ir gan Kurzeme, gan Latgale, gan Zemgale, gan Mītene. Ir kur zeme, ir mīļa.
vēlējos pateikt, paldies visiem, kas atnāca. Es ceru, ka mēs nemazinājām jūsu svētu sajūtu izvēlēties tik drūmu piegājienu šajā piecīgajai dienai. Bet mūsu varoņi ir jāatcerās un jāpiemina, jāgodā. Ir jāzina, kur mēs esam bijuši, lai varētu uz tā būvēt stabilu nākotni. Mūsu nākotni ir bērni un mazbērni un jūs paši. Tātad pieminot šo te cilvēku upurs un dabumu mūsu brīvībā, es novēlu jums nodzīvot savu dzīvi tā, lai viņu upuri nebūtu vēl. Lai jūs varētu lepoties ar to, ka viņi ir izcīnījuši un ka jūs esat pārņēmuši šo stafetu. Kopu mūsu valodu, sargāt mūsu brīvību un būt latviešiem. Ak, Latvija, kur kā viņa Yeah.